Šodien pusdienu laikā ūdens līmenis Daugavā pie Daugavpils pārsniedza 7,5 metru atzīmi. Tas nozīmē, ka no arī pilsētā izsludināts oranžais brīdinājums plūdu risku dēļ. Problēmas sāk radīt arī gruntsūdeņi. Un kopš vakardienas pilsētnieki ziņo, ka ūdens plūst no Akām un aplūdina Pagalmas upes kreisā krasta apkaimēs. Turpat, bet nu jau novada teritorijā, stiprina dambi un tas no pilnīgas aplūšanas sargā vasarnīcu ciematu. Plašāk stāsta Dinija Emeļjānova. Svētdienas vakarā bārmene pārsteidza priekšnieku ar zvanu, ko darīt, grīda aplūst. Ēku, kur nu jau kā 10 gadus atrodas klubs artilērijas pagrabi, no Daugavas krasta šķir vismaz puskilometra liels attālums. Vainīgi ir gruntsūdeņi, spriežbāra īpašnieks. Mums pat tur ir atzīmēts, ka te rekulīt šajienai bija līmenis. Jā, nu tas ir apmēram 6 centimetri. Šonedēļ klubs ir slēgts, atcelts arī sen plānots koncerts. Plūdu dēļ uzņēmums varētu būt neguvis ieņēmumus vismaz 1000 eiro vērtībā. Kaut kur mēs esam šobrīd iztērējuši kaut kādus 250 eiro uz visu ko, lai tiktu vaļā no tā ūdens. Viens ir atradām depo šāds tas upnītis, kas nu, viņš vienkārši vāc izsūknē ārā no telpas, nu, bet paredzēts tīram ūdenim. Un tad mums otrā galā ir ierīkota tāda drenāža saka. Daugavpilietis zina stāstīt, ka arī citiem pilsētas centrā dzīvojošajiem pagrabi aplūst ne tikai šajā pavasarī vien. Pašvaldībā sūdzības par to, ka ūdens sūcas arī no zemes, saņēmuši no Grīvas un Judaukas apkaimē dzīvojošajiem. Teritorijas apseko pašvaldības policisti, gaidāmas saspringtas lieldienu brīvdienas. Evakuācija gan daugavpiliešiem nedraud. Taču nērtības ūdens jau ir radījis. Piemēram, aplūdusi iela. Un pa to attiecīgi nekursē arī sabiedriskais transports. Nu jau 25 ceļu posmi tikmēr slēgti Augšdaugavas novadā. Kādu postu tie būs nesuši, to varēs pateikt tikai tad, kad ūdens atkāpsies. Taču finansējums, ko pašvaldība lūks sekt valdībai, no valsts budžeta līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem noteikti būs, prognozē pašvaldības izpilddirektors. Šodien nolīgts uzņēmums, lai ar granti stiprinātu aizsargvalni Tabūras pagasta Maļutku ciemā. Spiešam apakšas un te var vienīgais, ko darīt tagad, pastiprināt dambi, lai dambis ir drošs. Jā, un tādī brīdī ņemt saukt palīgo Daugavpils ūdeni un lai sāk pārsūknēt pāri dambim ūdeni. 2013. Gadā šeit bija izveidojies pārāvums un aplūda visa vasarnīcu ciema teritorija. Novada pašvaldībā uzsver, ka šeit būtu jābūvē pamatīgs dambis. Būtu jāuztaisa copy-paste, jāpaņem dambja kopija, kas ir uztaisīta Daugavpils pusē, kas aizsargā Rugeļu vasarnīcas, un jāizveido šandors, ar kura palīdzību tad varētu kontrolēt ūdens līmeni un pārmest vienkārši pāri valnim jau lieko ūdeni pavasaros. Kopumā no Daugavas paliem šobrīd cieši ne tikai Daugavpils un Augšdaugavas novads. Vairāki ceļi slēgti un viensētas ūdens ieskāvis arī Jēkabpils novada un Līvānu novada pagastos. Pēc palīdzības evakuēties pie glābējiem gan kopš pirmdienas neviens nav griezies. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.